Pārrobežu sadarbības projekts starp Madonas valsts ģimnāziju un Lahti ģimnāziju Igaunijā rit pilnā sparā. Projekta ietvaros ir izveidots ne tikai mediju pulciņš, bet mācību procesā skolēni var izmantot atbilstošu tehnisko aprīkojumu, datorus un kameras komplektu, kas iegādāti par projekta līdzekļiem. Savukārt vakardien Madonā ciemojās igauņu partneri, lai paši piedalītos mediju pulciņa nodarbībā. Februārī madonieši viesojās pie mums, tagad ir iespēja salīdzināt to, kā nodarbības norit Madonā. Bija interesanti paraudzīties, salīdzināt, kaut kas norit tāpat kā pie mums, bet ir arī atšķirības. Mediju pulciņa nodarbības vada Vidzemes televīzijas operators Kārlis Kumsārs, kuram veidojot sižetu nācās iejusties divās lomās, būt gan pasniedzējam, gan sižeta veidotājam. Kārļa intervijā savus operatora spēkus pirmoreiz izmēģināja Edgars. Es kameras es strādāju ar jauniešiem kadrā. Es redzu, kādi viņi tur ir. Man ir vienkāršāk operēt, bet šeit auditorijas priekšā ir tā, ka kamera nav pa vidu. Ir tiešais kontakts ar jauniešiem. Līdz ar to tur ir mazliet savādāk tā pieeja jāatrod. Un arī katrā ziņā emocijas ir krietni arī savādākas. Mans pamata uzdevums, ko es gribu, ir attīstīt viņu talentus, jo viņiem talents jau ir iekšā, bet viņš ir jāattīsta. Un tā iespēja ir šai mediju pulciņā, kad viņiem ir iespēja strādāt ar kameru, ar montāžu. Viņi tikai jāievirza pareizajās sliedēs ar šo lietu pamatiem. Jaunieši ir gandarīti par iespēju apmeklēt mediju pulciņu. Zināt, kā arī nav apsīkusi, vēl jo vairāk, nereti nodarbības ielgst pat pēc noteiktā laika. Mārcim nākotnes plāni saistās ar darbošanos mediju jomā. Būtu interesanti, ko pamēģināt tieši kinoindustrijas jomā. Uzotā. Jau pašlaik puisis ir apguvis daudz jaunu iemaņu. Es interesantāk montēt, var filmēt tiešām visu, izpaust savas idejas radošās un baigi var no sirds, kas patīk sirdī, to var izlikt. Jau aprīlī projekta ietvaros madonieši dosies 3 dienu braucienā uz Tartu un Tallinu.